Re, viss ēters ir te! 27. vispārējā latviešu dziesma un 17. deju svētki nākamgad notiks no 30. jūnija līdz 9. jūlijam. Dziesmu svētkiem tie būs arī 150 gadi jubilejas svētki. Šajā laikā notiks vairāk nekā 60 pasākumu, kas noslēgsies ar koncertu atjaunotajā Meža parka lielajā estrādē. Tā nosaukums kopā augšup. Protams, mēs ar skatījāmies uz to komponistu Dairadu, kuru šādos svētkos, runājot par jubilēju, 150 gadiem nedrīkstētu neatzīmēt. Un tāpēc tur būs gan mūsu klasiķi, kurus mēs varam teikt, protams, Emīls Dāržiņš, Jāzeps Vītols un Alfreds Kalniņš. Bet, protams, būs arī mūsdienās komponisti, kuri ļoti radoši spēcīgi strādā tieši koru nozarē. Programmā arī iekļauti gan Artura Maskata, gan Jura Karlsona, gan Lolitas Ritmanas skaņdarbi. Tāpat arī 17 dziesmas, kuras īpašā aptaujā izvēlējušies paši koristi. Vairāk jaundarbu varēs dzirdēt koru lielkoncertā Tīrums dziesmas ceļš. Arī deju svētku centrālais notikums lielkoncerts ierasti notiks Daugavas stadionā. Šoreiz tas noritēs ar nosaukumu Mūžīgais dzinējs. Šobrīd koncerta rīkotāji dalībai tajā ir noskatījuši 666 deju kolektīvus. Iepriekšējos deju svētkos piedalījās 705. Tā pozitīvā tendence ir arī tā, kad ir jauni kolektīvi A grupā, kas mums ir augstākā grupa, un tā ir ne tikai Rīgā, bet pieņemsim arī Smiltenē, Krāslavā, Jēkabpilī, Jūrmalā. Un jā, tās tendences ir gan tādas, noteiksim tā, uzmundrinošas un iedvesmojošas, lai turpinātu strādāt uz gatavojoties svētkiem. Koncertā iekļautas 32 dejas, no kurām 8 ir Zelta fondā, kā arī restaurētā deja, kur tu biji bāleliņ. Starp citiem pasākumiem tāpat gaidām pūtēju orķestra koncerti, kapelu maratons, dziesmu kari, kokļu mūzikas, garīgās mūzikas un virkne citu koncertu. Šobrīd tiek lēsts, ka svētki varētu izmaksāt vairāk nekā 15 miljonus eiro, un tas nav tikai, lai nodrošinātu programmu. Tur ir ļoti liels arī apjoms ar dažādām labbūtības lietām, tā ir ēdināšana, kas mums arī ir atbilstoši likumam dalībniekiem jānodrošina, tā ir drošība, tā ir medicīniskā palīdzība, tā ir arī iekšlietu ministrijas darbs, tur ir tā ir noriša vietu īre. Un tas ir arī tā ir elektroniskā reģistrēšanās sistēma, tā kā tur ir ļoti, ļoti liels kopums un ar katru no šīm funkcijām strādā cilvēki, strādā menedžeri un liels apjoms. Tāpat šobrīd tiek lēsts, ka svētkos piedalīsies vairāk nekā 40 000 dalībnieku. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.